Saņemot elektrības rēķinu par jūliju, iedzīvotāji ir neizpratnē un dusmīgi par tajā redzamajām summām. Īpaši mudināt no uzņēmuma sadales tīkli atteikties no trīs fāžu pieslēguma, daži patērētāji sāk par to aizdomāties. Tomēr izskan arī neizpratne par iemesliem un arī to, ka tik un tā elektrības patēriņš un cena ir liela. Daudz arī uzskata, ka šajos ekonomiski spiedīgajos apstākļos šāds cenu kāpums nav pieļaujams. Plašāk stāsta Miks Kuncevičs. Vidzemnieks Raimunds savā privātmājā pagājušā gadā uzstādīja saules paneļus, cerēdams, ka elektrības patēriņa izmaksas mazināsies. Tomēr pēdējā mēneša rēķins viņu šokējis. Visu laiku mēs maksājām diezgan salīdzinoši maz, jo esam uzstādījuši saules paneļus. Un tad nebija tik jūtami, bet beidzamā laikā, kad parādījās tās piemaksas, tad šobrīd mēs maksājam par pakalpojumiem apmēram 30-40% vairāk. Kā pirms tam. Sadeles tīkla stāst, ka cenu var samazināt, mazinot arī fāžu pieslēgumu. Tomēr jāatcerās, ka slodze ir jāizvēlās atbilstoši elektroenerģijas lietošanas paradumiem. Tāpēc rūpīgi ir jāizvērtē, vai esošais pieslēgums mums būtu jāmaina. Te noteikti nevajadzētu ņemt vērā tikai finansiālos apsvērumus. Tomēr Raimunds ar trīs fāžu elektrības nevar atteikties, jo visas mājas infrastruktūra pakārtot elektrībai. Viņš atzīst, ka līdz galam nav skaidrs, kāpēc šajā brīdī bija nepieciešama tarifu maiņa un arī no kā tā veidojas. Uzņēmums šajos brīžos strādā tik lielu peļņu, vai tiešām šis bija tas piemērotākais moments, lai tagad liktu visiem pārējiem maksāt, kuri reāli gan pēc Covid, gan arī ņemot vērā cenu sadārdzinājumu visās jomās saistībā karu kapi vēl gals ar galiem kopā. Arī dzīvokļi īpašnieki atzīst, ka viņiem nav izprotams, kāpēc uzsnojums bija nepieciešams. Kā tas veidojas, norādot, ka jāsāk domāt, kā nākotnē taupīt tēriņus. Tā, ka es centos dzīvot taupīgāk, bet tas arī būtiski es nemainīsos paradumus. Es parasti cenšos lieki neizšķerdēt resursus un varbūt, ja televizors fonā nav vajadzīgs, es to izslēdzu un vairāk aizdomājos par to, cik es maksā un cik es patērēju. Uzņēmums sadales tīkli izceļ, ka jautājums skaits saistībā ar rēķinu pieaugumu un fāžu pieaugumu maiņām ir pieaudzis. Iesniegti arī aptuveni 11 000 pieteikumu elektroenerģijas pieslēgumu slodzes samazināšanai. Mēs redzam, ka lielākoties arī cilvēki, ja viņiem ir bijuši līdz šim trīs fāžu pieslēgumus, tad viņi arī paliek šajās trīs fāžu ietvaros. Dažkārt viņi pamaina ampēru skaitu, teiksim, nedaudz samazina vai paliek pie tā paša ampēru skaita. Un arī vienas fāzes pieslēgumos mēs redzam tendenci līdzīgu, ka cilvēki mēdz varbūt samazināt nedaudz to amperāžu, bet tas noteikti nenotiek tādā ļoti straujā skaitā. No iedzīvotāju atbildēm noprotams, ka tomēr valda neizpratni par to, kā veidojas gala cena rēķinā un kāpēc ir tāds palielinājums tieši šobrīd. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.